Čau visiem, šeit Samanta Tīna, un man ir tas lielais uzdevums un tas gods arī pastāstīt tev, kā ievērot veselīgu dzīvesveidu. Tātad tas ir ēšana regulāra, sports, aktivitātes, un vēl jau vai labāk, ja tās ir svaigā gaisā. Tas arī ir miegs, lai jūs varat labi mācīties un nest Latvijas vārdu nākotnē un pasaulē, lai jūs smadzenītes var uztvert ļoti daudz informācijas. Ir tātad ēdiens, aktivitātes, miegs un uzturs. Un iesaku dienu sākt šo visu, lai to varētu izpildīt ar putru. Man visgaršīgākā putra no rīta ir, teiksim, rīsu pārslas. Un es, protams, izvēlos tikai Latvijā ražotas pārslas, tās ir Herkules pārslas. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, ja gribi būt mazais klausītāji, tu gribi būt uz skatuves, tu noteikti ir pareizi un kārtīgi duši jēd un jāsportu.